Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs atkārtoti paudis neapmierinātību ar krīzes vadību pēc pirmdienas postošajiem negaisiem. Rinkēvičs norādījis, ka sagaida aktīvāku rīcību gan no atbildīgajām ministrijām, gan pašvaldības. Tiekoties ar premjeru, prezidents uzsvēris, ka valstī ir jādod tiesības vētrā cietušajām pašvaldībām sniegt finansiālu palīdzību un atbalstu, paralēli apkopojot zaudējumu apmēru. Pašlaik ir tā, ka joprojām tiek apkopoti zaudējumi, bet cietušie īpašumi lietai no jūs laika apstākļos turpina ciest vēl vairāk, jo ne visiem ir rocība steigšus salabot jumtus vai iestiklot logus par saviem līdzekļiem. Savu neapmierinātību par to, kāda bijusi sākotnējā komunikācija un ka nav bijusi informācija, kur meklēt palīdzību, cietušo ciemu iedzīvotāji prezidentam izteica vakar. Turpinājumā ieskats par vienu šādu tikšanos Dobeles novadā. Simtiem hektāri, un pat ceļam arī redzēsiet, brauksim, un nevar atšķirt, vai tas ir nokūts lauks, vai vienkārši krusu pārgājus pāri. Pulkā esat. Bet, nu, jāsaka, es tikko nedaudz nobraucu garām. Pamatīgi vērtības ir. Te arī pēc kādu laiku tuņās. Atbrauks ministra prezidents un mēģināsim darīt visu, lai palīdzētu. Savāks viss dabs, bet un postījumi ir tiešām pamatīgi. Mēs maksājam nodokļus, un viņi saņem algu pa mūsu nodokļiem. Nu nē, tas ir absurdi. Es, nu, jums es ļoti atvainojos, tiešām. Tā attieksme tomēr ir svarīga. Nē, tā ir! Vakārs sajūtāmies atstumti. Drusku žēl dzirdēt, ka netik labi ir nostrādājusi tā palīdzības. Protams, nevienmēr to var noprognozēt, bet straujākam, dzīvākam un ātrākam atbalstam bija jādod. Kas arī? Un es vakar pielieku trepes pie tā un elektrības, un vienkārši atcita apakaļ. Tad es teicu, visi jums ir jāstāja māja. Atbrauc pēc kaut stundas elektriķi vada bija sērtā. Šitā jau ir izkusus no vakara. Jā, jā. Es jūs aicinātu augšā paskatīties, bet nu, šitajā pusē vēl šīfers ir, tajā vairs nav vispār. Principā viss izņemot tajā otrā galā vienu slogus, jo tur ir, tur es nedzīvotu. Istaba bija pilna spainīšiem ar ūdeņiem, es neguļu, es nesu ārā ūdeņus, lai man nu, nesabruktu vismaz tas jums uz galvas vai kas. Jāpiebilst, ka Dobeles novada pašvaldība aicina cietušo īpašumu iedzīvotājus sazināties ar pārvalžu vadītājiem un lūgt nepieciešamo akūto palīdzību, tāpat arī aicina aizpildīt īpašu veidlapu par zaudējumiem. Anketu var aizpildīt pagastu pārvaldēs vai atrast novada mājaslapā vai Facebook kontā.